skatoties uz tiem datiem, kuri ir mūsu rīcībā, situācija ar katru gadu uzlabojās, jo tiek izbūvētas gan jaunas ielas, atjaunot ielu segumu, gan arī bedrītes tiek remontētas daudz intensīvāk. Mēs gribētu teikt, ka to rādīja arī skaitļi, kad ar katru gadu samazinās to bedrīšu daudzums, kas nepieciešams remontēt. Bet pavasaris, tas ir laiks, kad, protams, daba mostās, ielas brūk, bet prieks ir, ka cilvēki arī mostās un cilvēkiem ir šī interese, viņi nav vienaldzīgi. Un tas, protams, arī mūs mobilizē tādiem varbūt tās vairāk darbiem, kurus neesam padarījuši. Ну, дороги у нас ужасные. Я живу вообще на другой стороне города, на второй линии. Там считается город. Но я просто 3 дня не могла даже на работу выехать. У нас там проселочная дорога, и мы просто плавали на брюхе. Машина вся у меня разбита. У меня ребенок, когда едет по городу, кричит: «Мама, я боюсь», потому что ее трясет в сиденье, вот она сзади боится ездить. Man, teiksim, Jelgavas ielas galīgi tracina. Braukt vēl pie tam no cieta sportisku mašīnu vispār nav iespējams pa viņām. Izdauzu visas malas katru dienu. Naudu ar maksājam lielu par ceļiem. Kā nav, tā nav то цель. Ну, я думаю, на нынешний момент это не дороги, да? За что люди платят налоги, непонятно, ездить по канавам. И я не знаю, когда ситуация улучшится. Может улучшится когда-нибудь, может нет. Но честно, мне даже вот, я купил бы новее машину, но мне жалко вкладывать деньги. Я только вкладываю деньги в машину, чтобы ездить по этим канавам. По-другому я никак не могу сказать. Nu, tas ir bardaks. Tur jau nav iespējams vairs pabraukt. Man iepriekšējā mašīnā momentāli atkratījās visu elektroniku, un šitai sākas tas pats. Pa tādām ielām braukājot, tas ir vārds. Kritiskā stāvokļa viss ir pilnībā. Katastrofa tā ir, nevis ielas. Mazas cerības, ka kāds kaut ko vispār uzlabos. Baigi mazās. Ja vienīgi mēs katru dienu brauksim tur un kaut ko pīpināsim vai kaut kā tā. Ja pats pilsētas mērs to visu redzētu un dzirdētu, varbūt kaut ko, bet maz šaubas jau. Situācija ar katru gadu uzlabojās, ielas brūk.
situācija ar katru gadu uzlabojās. Ielas brūk.